Tu man piekritīsi? E-sports ir tagad, nevis nākotnē, vai ne? Jā. Tieši to pierāda Hypertons. Iesim iekšā. Man viens jautājums, ar ko vieglāk braukt? Dzīvē vai datorā šitā? Dzīvē noteikti. Nu, varbūt es neesmu tās paudzes pilots, lai braukt ar šitiem te vēl. Man pārāk daudz gadu un es par palielam šito te esi iesācējis pilnīgs. Jā. Bet sajūts ir tāds paši kā braukt ar īstu mašīnu, jo stūri tikai diezgan stingri iztās. Nu tikai vizuālais. Vizuālais un uz rokām, jā. Bet pašam sajūt ne vējš, ne vibrācija, nekas no tā nav līdzīgs. Mēs gatavojamies tulītās pirmās Latvijas digitālās autošais sacensības laist tiešraidē. Džeki spēlē divi no šeienes, vēl 20 no savām mājām. Un te mēs to visu saslēdzam kopā, lai skatītāji tiešraidē var redzēt. 12 gados par ko jūs šobrīd sapņojat kļūt? Par hokejistu vai par profesionālu, piemēram, Fortnite spēlētāju? Par basketbolistu. Jūsu vidē, kas šobrīd ir aktuālāks? E-sports vai arī īstie sporta veidi? Nu kā basketbolu skatīties un tā tālāk? Man liekas, vairāk sports. Es laikam tā kā vairāk došu tam parastiem sportam. Man tā vairāk tā īstās dzīves, tā saikņa tomēr labāk patīk. Manuprāt, ja tev tas patīk, tad tu to var darīt, bet man tas liekas vienkārši absurdi. Es nesen uzzināju, ka ir Yu-Gi-Oh! Turnīrs, pasaules čempionāts, Yu-Gi-Oh! Kārtīs. Vienkārši ko, kas tas ir, un cilvēki tur iet, un cilvēki to dara, un tas ir tik dīvaini. Džeki, tu līdz labākais dabūs PlayStation, vai tajā brīdī jums liekas, ka jūs gribētu kļūt labāki uz šīs datorspēlīs, vai arī kaut ko tādu dabūt? Nē, labāk īsti iet dzīvē. Es domāju, ka viss ir jāizmēģina. Nu, mēs, protams, pa dienu izgājām svaigā gaisā, tur pa mežu pastaigāt un tā, bet arī tehnoloģija pasauli un nu, viss tas, ko piedāvā šodien, nu, viss šīs iespējas ir jāiepazīst. Man jau liekas, ka baigi forši, kāds kustās, kāds dejo, kāds datorā sēž, kāds, nu, gan datorā, gan kustās, ja, tā kā. Tu izdomāji to, ka, jā, no visām lietām, ko darīt, nezinu, spēlē basketbolu, hokeju, ja mēs par sportu runājam tieši, izvēlēties tieši e-sportu. Tāpēc, ka strīmojot, es šausmīgi daudz runāju. Es muti aizvert nevaru. Un strīmojot, es varu runāt gan ar skatītājiem, gan spēlēt spēles un vienkārši izpausties tajā visā. Ideāli vienkārši man patīk. Iepriekš redzēju to, ka tu diezgan jaudīgs biji pie datora. Jā, nu, teikšu tā, ka tiešām tu labi tā kā spēlē. Nu, es ikdienā mēdzu paspēlēties dažreiz, jā. Bet tomēr mēs mēģinām saprast, tieši runājot ar maziem bērniem, kā ir ar līdzsvaru datorspēles un sports, kā ir tev? Lem pats, es nezinu, ir kā ir, bet lem pats. Nu, ko manuprāt, tas, kas man šobrīd noteikti fonā burgeri ātrēšanas sacensības, parāda to, ka vienkārši šeit viss ir līdzsvarā, ja? Tur mūsu Fortnite spēlēja Džeki, uzvēdēs dabūja PlayStation. Vienkārši fani varēja uzspēlēt ar saviem mīļākiem influenceriem datorspēles, visā citādi. Hypertons ir vieta, kurā bērni attīstījās, nevis, kā daudz saka, varbūt pat degradējās.